Re, viss ēters ir te! Psihiskā veselība ir neatņemama un būtiska veselības sastāvdaļa, un Pasaules veselības organizācija uzsver, ka veselība ir pilnīgas fiziskās, psihiskās un sociālās labklājības stāvoklis, nevis tikai slimība vai nespēja trūkums. Laba psihiskā veselība ir daudz plašāka par visai ierasto skatījumu, kas balstās vienīgi uz ārstu uzstādīto diagnozi vai invaliditāti, kuru rada jau nopietni psihiski sarežģījumi. Uz psihisko veselību ir jāraugās kā uz labklājības stāvokli, kurā cilvēks īsteno savas spējas. Tiek galā ar ierastajiem dzīves stresiem, strādā produktīvi un sniedz arī savu ieguldījumu sabiedrībā. Šodien ministru kabineta darba kārtībā ir iekļauts jautājums par psihiskās veselības uzlabošanas plānu nākamajiem gadiem. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas veselības ministra padomniece politikas plānošanas jautājumos Marta Krivede. Labrīt! Labrīt. Jā, jāreiz šis jautājums par psihiskās veselības plānu uzlabošanu ir iekļauts šīs dienas ministru kabineta darba sēdē. Tad tāds loģisks jautājums varētu būt, kā veicies ar to līdz šim, kas ir paveikts un cik pietiekami? Jā, līdz šim šos pēdējos 4 gadus mēs varam raksturot kā savā ziņā unikālus, jo psihiskā veselība ir bijusi ne tikai politikas prioritāte veselības ministrijā, bet viņai ir tiešām sakojusi arī nauda. Un īpaši, ja mēs skatāmies, piemēram, 2020. un 2021. Gadu, tas finansējuma apjoms pieauga par 20 miljoniem. Tas gan bija pateicoties vienreizējiem piešķīrumam saistībā ar Covid-pandēmijas izraisītajām sekām, un mums ir jāraugās, lai mēs turpinātu iesāktos pakalpojumus. Taču, jā, tas ir iezīmējies arī ar naudas. Kas par šiem 20 miljoniem izdarīts? Lielākoties mēs esam attīstījuši ne medikamentozus pakalpojumus, tas ir dažāda veida terapijas, īpaši ārpus, teiksim, tā slimnīcu sienām. Tāds visredzamākais iespējams pakalpojums ir pusauģu resursu centrs sniegties pakalpojumus, kur ir atvērts 11 filiāles visā Latvijā, kas palīdz pusauģiem cīnīties ar grūtībām. Starp citu, pusauģu resursu centrs un domājot par finansējumu un to, ka skaidrs, ka nākamais gads būs ļoti, ļoti sarežģīts, vai pusauģu resursu centra finansējums ir jau ierakstīts, vismaz ieplānots uz nākamajiem gadiem ilgtermiņa budžetā, vai tas ir arī ar kādiem vienreizējiem piešķīrumiem un šobrīd nav īsti zināms. Varēs turpināt darbu vai ne? Jā, paldies par jautājumu. Lielākā daļa ir, bet mums, protams, ir kaut kāds neliels finansējums, ko mēs paši iekšēji pārdalījām pagājušā gada vasarā, lai atvērtu pēdējās divas filiāles un tā teikt cīnīties. Cik liels ir šis finansējums, ko pārdalījāt? Es no galvas tagad neatceros, bet tas nav nekas ļoti liels, varbūt ir kaut kādi 2 miljoni, nekas vairāk. Ja runājam konkrētāk par punktiem, ejot konkrēti jau par šo jauno uzlabošanas plānu, kas šodien tiks skatīts, kas tad tur konkrētāk ir iekļauts un arī kāds tur tas finansējums varētu būt nepieciešams šādam plānu īstenošanai? Ja pēdējos 4 gadus mēs varam raksturot nedaudz kā tādu ugunsgrāku dzēšanu, tad šis jaunais plāns nāk ar stipri sistēmiskāku pieeju. Mēs mērķtiecīgāk iesim uz tādu pakalpojumu un jaunu pakalpojumu attīstību, kas ir ārpus šīm minētajām slimnīcas sienām un gultām, un arī kvalitātes izlīdzināšanu, jo šobrīd ir tā, ka reizēm cilvēks saņem šo pakalpojumu Rīgā vienā kvalitātē un ārpus Rīgas citā kvalitātē. Kā jūs izlīdzināsiet kvalitāti? Mums ir paredzēts veidot 2 metodiskos centrus pieaugušo psihiskās veselības pakalpojumiem. Tā būs Rīgas psihoneiroloģiskā slimnīca un bērniem bērnu slimnīca, kas tad būs atbildīgi par metodisko un kvalitātes kritēriju izstrādi un arī uzraudzību un dialogu veidošanu ar iestādēm. Bet būtiskais jautājums jau ir par speciālistiem. Un par speciālistu pieejamību, par speciālistu kvalifikāciju. Pietiekamība. Pietiekamība par to, ka Rīgā ir viena situācija un reģionos daudz vietu ir, tāpēc, ka tur vienkārši nav cilvēku, kas strādāja. Pavisam cita. Jā un nē. Ziniet, mums ir brīnišķīgi piemēri, kur ārpus Rīgas slimnīcām izdodas pārvilināt ne tikai no Rīgas speciālistus, bet pat no ārvalstīm. Tā kā es teiktu, ka, protams, tāpat kā visā veselības nozarē ir speciālistu problēmas, un joprojām mēs cīnāmies īpaši ar bērnu psihiatru trūkumu, taču es domāju, ka tas ir viss risināms, un tāpēc arī ir šie metodiskie centri, kas, es domāju, kopā tad palīdzēs meklēt šādus speciālistus. Ko redz ministrija šobrīd, kā ir ar stereotipiem un aizspriedumiem par psihiskās veselības traucējumiem, ārstēšanas iespējām mūsu valstī? Tie ir tieši tikpat lieli, cik citvieta Austruma Eiropā, un, protams, ka stigmatizācija vienmēr nāk līdz arī attīstītās Eiropas valstīs. Es teiktu tā, ka vislabākais instruments, kā mazināt stigmatizāciju, ir laba pakalpojuma pieejamība. Un šis jaunais plāns to arī nodrošinās? Es ceru, jā. Jaunais plāns,
ko tas paredz tīri no finanšu ieguldījumiem? Jā, šeit ir būtiski atzīmēt, ka, ja izdosies pieņemt plānu, tad tas nozīmē, ka mēs pieņemam darbības virzienu un par finansējumu tad būs jau jālem jaunajai valdībai. Taču plāns ir gana realistisks, mēs rēķinājamies ar esošo finansu situāciju un nākamajiem gadiem tie būtu nedaudz virs 5 miljoniem eiro nepieciešami. Virs 5 miljoniem eiro, un tad to lems atkal attiecīgi jaunā valdība. Jā. Nu, ko, tas noteikti ir ārkārtīgi būtisks jautājums, jo skaidrs, ka psihiskā veselība ir savukārt tā, kas arī tīri fizisko ietekmē, un to noteikti arī ļoti daudz citu nozaru ārsti redz, ka cilvēkiem šīs te veselības problēmas ir kompleksas, kas arī ir jārisina kompleksas. Starp citu vēl pavisam īsi, mēs jau minējām to, ka tiešām, diemžēl, ir stigmatizēta arī daudzviet sabiedrībā attieksme pret psihiskās veselības problēmām. Un ļoti iespējams, ka tieši ģimenes ārsts varētu būt tas, kurš tad ieteiktu iet pie speciālista meklēt palīdzību. Kā mums ir cik atsaucīga, cik saprotoši un atvērti tam visam ir Latvijas tieši ģimenes ārsti? Ir ļoti dažādi, jo mums ir ļoti daudz un dažādi ģimenes ārsti, bet es teiktu, ka tādas jaunākās paudzes ģimenes ārsti patiešām arī izmanto valsts piedāvātās iespējas un strādā ar saviem pacientiem un es ceru, ka tas nākotnē tikai attīstīsies. Veselības ministrija vēl kā var vairāk motivēt šos ģimenes ārstus? Mēs varam noteikti un tas ir iekļauts jaunajā plānā kopā ar psihiatriem mums ir jāveicina sadarbība ar primāro veselības aprūpu obligāti. Vai ar ģimenes ārstu asociācijām divām arī esat parunājuši šo? Jā, viņi, protams, ir redzējuši šo plānu, kas ir izsludināts pie sabiedriskajā apspriedē. Tā kā... Ko teica? Un, ko saka? Manuprāt, nekādus būtisks komentārus mēs saņēmuši neesam, un es domāju, ka tas nāks arī visus komplektā ar to jaunajām pārmaiņām. Bet vai ir aktīvi paudušas asociācijas gatavības sadarboties? Jā, protams, ar saviem nosacījumiem, kā jau asociācija, bet es neredzu, ka ģimenes ārsts teiktu, nē, mēs nevēlamies iesaistīties savu pacientu psihiskās veselības aprūpē. Tas ir, protams, arī jautājumu noteikti aktualizēsim ar nākamās veselības nozares jauniem politikas veidotājiem. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Veselības ministrs padomnieks politikas plānošanas jautājumos Marta Krīvāde šorīt pie mums.